Siliņa piedāvā biržā kotēt valsts kapitāla sabiedrības, pieņemsim valsts mežus vai Latvenergo. Pēc būtības tas nozīmē pārdot. Es apzinos, ka pa vienotību vēla ierēģi, kuriem vienīgais, kas interesē, ir viņu amats un lai tajā paliktu. Bet jums taču ir bērni un mazbērni. Ko jūs domājat par to, ka ja šobrīd mēs maksājam baigos tarifus un mežu cērtam ārā, bet liela daļa no tās naudas tomēr atgriežas budžetā un mēs to varam tērēt. Ja mēs visu šodien pārdosim, tad mēs turpināsim maksāt šos tarifus un turpināsim izcirts mežu, bet šī nauda aizplūdīs un kā parasti mēs paliksim bešā. Varbūt jūs varat arī padomāt par konkrēti saviem bērniem.